ieklausīsimies vārdos no pravieša Jesejas grāmatas 63. nodaļas. Es runāju taisnību, man ir glābšanas vara. Dabas Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Un mums ir jāatzīst, protams, Tev ir taisnība, Tev ir glābšanas vara. Teorētiski mēs to saprotam, teorētiski mums tas ir jāatzīst, bet kāda ir mūsu reālā, praktiskā dzīve? Vai tā atbilst mūsu teorētiskajiem uzstādījumiem un teorētiskajām pārliecībām? Vai gadījumā nav tā, ka savu reālo ikdienas dzīvi mēs dzīvojam pavisam citādāk? Tā it kā Tev nebūtu taisnības. It kā glābšanas vara piederētu mums pašiem. It kā mēs paši varētu ar visu dzīvē tikt galā. Tā jau mēs lielākoties uzvedamies un dzīvojam. Un tad laiku pa laikam ir jānāk Tev pašam, un mums jāatgādina patiesība. Patiesība par īstajiem mērogiem šajā pasaulē. Mēs esam niecīgi, dažkārt pavisam bezspēcīgi. To spēku un procesu priekšā, ar kuriem savā dzīvē sastopamies. Vajadzīgs kāds laiks, kamēr mēs to saprotam, kamēr mēs to pieredzam. Kādu brīdi mēs rosāmies un darbojamies savu fantāziju un ilūziju iespaidā. Un mums liekas, ka tīri labi sanāk. Mēs tiekam galā, mums izdodas, mēs kontrolējam. Līdz beigās mēs nonākam kādā bezizejā, strupceļā. Un tādos brīžos mēs atceramies, ka esam taču tikai cilvēki, ka visu neredzam un nespējam. Tad mēs atceramies, Kungs, Tevi. Jā, un saprotam, to aizvien saki, taisnību un rādi patiesību. Tev ir glābšanas vara, ne mums. Tādēļ palīdzi arī šajā dienā šo glābšanu, Kungs, meklēt pie Tevis. Nevis savā izdomā, savā veiklībā, gudrībā, bet pie Tevis. Mēs apzināmies, Kungs, ka Tev ir absolūtā vara. Vara ne tikai glābt, jo galu galā Tu esi šīs pasaules radītājs. Tu saki vienu vārdu, un kaut kas top no nebūtības, no nekā. Tu varētu teikt vienu vārdu, un nekā vairs arī nebūtu. Bet Tu, Kungs, izvēlies radīt. Tu izvēlies uzturēt. Tu izvēlies sacīt savu radošo vārdu. Tas dod pasaulē dzīvību. Tas uztur mūs pie dzīvības. Tajā izpaužas Tevis dāvātā glābšana, svētība, rūpes, gādība par šo pasauli. Tu zini, Kungs, mēs esam katrs piedzīvojuši ļoti dažādus brīžus savā dzīvē, kur kādreiz varbūt ir šķitis,
vairs nav izejas, vairs nav patvēruma, vairs nav nākotnes. Brīžiem varbūt tā mēs jūtamies ne tikai katrs par saviem individuāliem lēmumiem, bet par dzīvi, par sabiedrību, par pasauli kopumā. Mums varētu šķist, mēs esam eksistences zemākajā punktā. Tālāk vairs nav kur. Viss ir beidzies. Viss ir sabrucis. Un tad nāc tu un ņem mūs pie rokas. Un ved laukā no mūsu izmisuma. Pa tādiem ceļiem, pa tādām takām, kas mums pat neienāc prātā. Jā, mums neaptveramā un brīnumainā veidā tu spēji īstenot pestīšanu un glābšanu. Mēs pat aizdomāties nevaram, ka var arī tā. Un patiešām, ja ir kāds, kuram ir spēja un varēšana šo pasauli izglābt un nolikt uz kājām, tad tas esi tu, Kungs. Tev ir glābšanas vara. Un tā īstenojas mums neaptveramos veidos. Ja mums būtu jāglābi, ja mums būtu jāmeklē risinājumi, mēs droši vien darītu pavisam citādāk, vadoties pēc savas ierobežotās saprašanas, ierobežotā prāta un pieredzes. Tieši tādēļ jau mēs arī tik bieži daudz ko salaižam grīstē, tik bieži ko sabojājam. Un tieši tādēļ mums ir ik pa laikam vajadzīgs šis atgādinājums, ka tu, Kungs, runā taisnību. Tev ir glābšanas vara. Pie tā arī paliksim, uz to arī paļausimies. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.